Aizkraukliete Linda Galino ir sabiedrisko attiecību speciāliste, divu bērnu mamma, kā arī biedrības vecāki aizkrauklēja aktīviste. Pagājušā gadā viņa izlēma iesaistīties valsts probācijas dienesta līdzgaitniecības projektā. Darbs ar likuma pārkāpumu izdarījušajiem bērniem un jauniešiem ir viena no būtiskākajām valsts probācijas dienestā. Līdzgaitniecības darba mērķis ir panākt aizbilstamā jauna, pastāvīga, veselīga un likuma paklausīga dzīvesveida sākšanu. Es pat nevienu brīdi īstenībā nešaubījos, jo nu, es tā pieņēmu un manas, tā kā, mans arī pieņēmums apstiprinājās, ka man nebija jāstrādā ar ļoti smagus noziegumus izdarījušiem jauniešiem. Tāpēc, man nebija tādas šaubas un domas, ka tas varētu būt skarbi vai ka es to nevarētu. Brīvprātīgā darbs Lindai nav svešs, jo uzkrāta vērtīga pieredze darbojoties ārzemēs, kas lieti noderēja arī veicot brīvprātīgā darba pienākumus savā dzimtajā novadā. Es esmu brīvprātīgā, es esmu piedalījusies Eiropas brīvprātīgā darba projektā, es esmu pusgadu dzīvojis Spānijā, es strādāju vienā nevalstiskajā organizācijā, kas nodarbojas ar vides aizsardzību, līdz ar to es jau tā kā aptuveni sapratu, kas tas ir, un sapratu arī, kādus resursus tas apmēram prasīs no manis. Līdz ar to man nebija nekāda ilūzija par to, nu, ka tas būs kaut kāds peļņas pasākums vai kaut kas tāds. Es sapratu, ka tas ir tiešām iespēja dot man no sevis. Un ar tādu pārliecību es arī pieteicos un gāju. Linda ir izcili veikusi brīvprātīgo darbu ar vairākiem jauniešiem visa gada garumā un sniegusi atbalstu citiem brīvprātīgā darba veicējiem, popularizējusi brīvprātīgo darbu sociālajos tīklos, presē un savā novadā. Katram no mums, kuram dzīvē varbūt ir gājis labāk paveicies, ir jādod kaut kāds mazumiņš sabiedrībai atpakaļ. Es par to esmu pārliecināta, ka tā vajadzētu darīt katram, jo nu, mēs esam vienā laivā, principā. Tāpēc, man, kad es izlasīju informāciju par šo te projektu, tad man kaut kā saslēdzās, ka jā, man to vajag, es to gribu. Man bija tajā brīdī arī brīvs laiks, un es pieteicos.